Baibas Matīsas darbdiena sākas ar jaunākā ieguvuma – šujmašīnas robota atvēršanu. Tad tiek sagatavoti nepieciešamie materiāli, dabisks audums, pogas, arī pupas, zirņi, kastaņi un aitas vilna pildījumam. Un darbs var sākties. Rotaļlietu dizaineri neslēpi, ka bez pašvaldības atbalsta viņas uzņēmēja darbība nemaz nebūtu iespējama. Par konkursā Madona var labāk iegūtajiem 2000 eiro, viņa ir varējusi iegādāties visu sākumam nepieciešamo tos, starp arī dārgo šujmašīnu. Ņemot vērā mazu apgrozījumu, īpašu atvieglojumu sniedz arī šobrīd nelielais mikrouzņēmuma nodoklis, taču iespējamās izmaiņas var negatīvi ietekmēt uzņēmuma attīstību. Tieši pašiem uzsācējiem tas ir ļoti būtiski, katrs procents ir būtisks. Turklāt, ja man nebūtu šāds te finansējums no Madonas pašvaldības, es domāju, ka es nevarētu vispār uzsākt. Šos te individuālus komersantus sējuši lauka apvidos, kuri ir mikro uzņēmuma nodokļu maksātāji, noteikti ietekmē šis nodokļu palielinājums, jo tas viņiem ir reāli ienākumu samazinājums, jo šie ienākumi šiem te mikro uzņēmuma nodokļu maksātājiem sējuši sākuma stadijā uzsākot uzņēmējdarību nav lieli, un šie procenti diezgan ietekmē. Poga un Oga ir dizaineris izlolots uzņēmums, kura pamatideja ir radīt videi un bērniem draudzīgas mīļmantiņas un attīstošās rotaļlietas. Uzņēmēji uzskata, ka Ķīnas ražojumu pārpildītie veikalu plaukti nav viņas konkurenti, jo viņas mantiņas katru uzrunā personiski, tās sastāv no ekoloģiskiem materiāliem un ir bērnu iztēli rosinošas. Rotaļlietu tapšanā aktīvi iesaistās Baibas bērni, un tieši viņi bija tie, kas mudinājuši sirdslietai pievērsties profesionāli. Tieši šūšanas procesā man bērni piedalās visvairāk. Kādā veidā? Pirmkārt jau ar saviem padomiem. Viņi man palīdz radīt to produktu. Viņi palīdz ar to savu viedokli. Viņi piedalās rotaļlietu radīšanā. Nu, un ar savu klātbūtni jau viņi iedvesmo, viņi taču ir mani eņģelīši. Šī savukārt ir manā rotaļlieta no mammas uz Ziemassvētkiem. Tas ir lielais sunis, un mēs viņu nosaucām par Pifu. Vairākus gadus Baiba ir pavadījusi ārzemēs. Jautāta, kāpēc savu uzņēmēju darbību viņa neuzsāka dzīvojot Francijā, Baiba vienlaikus atzīst, ka Latvijas uzņēmēju darbības vides nesakārtotība un pārāk smagais nodokļu sloks drīzāk ir mīts. Uzņēmējai ir svarīgi dzīvot mazpilsētā, kur vide ir zaļa un mierīga. Madona ir ne tikai zaļa domājoša pilsēta, bet arī ļoti ieinteresēta jaunajos uzņēmējos. Ļoti daudzi jaunie uzņēmēji saņem finansējumu un uzsāk savas biznesa gaitas, pateicoties šim te finansējumam. Dzīvojot Francijā, kādus 4 gadus apmēram, bija iespēja saskarties gan ar jaunu uzņēmēju, gan ar bankrutējušu uzņēmēju un esošu amatnieku un... Secinājums ir tāds, ka šeit Latvijā nav tik slikti. Mūsu nodokļi ir daudz cilvēcīgāki. Mūsu nodokļi ir cilvēcīgāki un nav tik, es teiktu, ka giljotīnu viņi nav. Baibas mērķis ir izveidot plašu radošās darbnīcas salonu, kur būtu plaša telpa gan darbam, gan tiem, kas vēlētos paši piedalīties rotaļlietu tapšanas procesā. Tikmēr viņas radītās mīļmantiņas top ģimenes dzīvojamā istabā, kur viņa pašlaik gatavojas Vidzemes uzņēmējdienu izstādēja Valmierā.